O turbilhão! Labdien šeit Fanface TV, šis būs react to videoklips. React to uz mūsu talantīgajiem, fascinējošajiem un nedaudz dīvainajiem, jeb feilainajiem youtuberiem. Viens skatītājs mums iesūtīja šo skaisto kanālu YouTube, kurš esot no Ventspils, tātad šis ir Ventspils slavens cilvēks. Jā. Nu ko, kanāls ziņu vadītājs Venģa. Venģa. Kas tas ir pilnā vārdā? Vendijs tātad. Ah, Vendijs. Nu ko, rei, kur skatāmies, info. Hei, tad šeit atkal es, daudz dislaiki vecīti. Venģa. Jeb kā jūs visi mani saucat Vendeliš. Tātad, šis būs izlaidums. Un es vienos... Tev jau izlaidums. Izlaidums, tātad, tu esi ģēnijs. Protams, kā jau apsveikumi. No ārpēc, kas tie tas, tik daudz. Kas tas kas par, par šļūteni ir? Dārza šļūteni tur? Tad, jautājumu, diemžēl, mums jau nav atsūtīt. Tas baigi žēl, bet... Nu, žēl, žēl. Sūtie. Aha. Vai arī vienkārši ir atsūtīt, bet vienkārši neesmu apstatīt pāstu. Nu tad sākumā paskaties, vecīt. Tad sveicieni visiem. Viņam tur rakstīts script. Jā, viņš skatās uz lejā. Tīsiņiem un viršiem. Un diezgan daudz kā. Bet, ja tā jāsaka, tas viss ļoti normāli. Es atzīšos godīgi, es neko nesaprotu, par ko viņš runā vispār. Nu labi. Kas tas ir? Īsāk sakot, ja man būtu jāvērst uz video, sveicienu daļa. Tātad, es gribētu pasveicināt Rebeku no pirmās... Paskaties, viņam kameras objektīvs netīrs. What the fuck? Redziet, trīs punktiņi. Pukordi, Adrianu Lāci, Karīnu Za. Maigo padusi! Laikam kāds jau tu... Nu, pirma, nākamreiz, vecīt, kad tu filmēsi video, pagriez telefonu. Manu, jā, nevis šādi, bet šādi. Manu, tā tik un pieeji tuvāk kamerai. Jā. Montis, nopēj iegādājies statīvu un telefonu Miku turētāju. Miku Nadolski, Raineru Bužoku, Māci Ziemani, Niku... Es varu derēt, viņi ienīda tevi pēc šī video, kad tu viņu vārdus pieminēji. Pēteri Vieziņu, Imantu Pūci no Edgara Ekšteina. Nu īsāk sako, pasaka visai klasei savai miers, ne? Jā. Pagaidi, viņš aizgāja noskaidrot. Pie datora. Tagad mums uz skapja jāskatās, jā? Viņš aizgāja pie datora piesēsties apskrīt. Un nākamā ziņu tēma. Lačplēša diena. Un tieši tā tiks filmēta 15. novembrī. Vici, tu esi slikts ziņu diktors. Nu, sakiet paldies, bro mad, viņš iesūtīja šo kanālu. Tāpēc jums tas bija arī jāredz. Saproti, jūs jau varat teikt, ka nav tik slikti, jā, un kas, bet tas bija iesnībā diezgan traģiski, jā. Nu, mūsu pirmie video es nedomāju, ka bija tik traģiski. Nē, vecīt! Mūsu pirmie video bija zelts salīdzinot ar šo. Jā. Jo pirmkārt, es pat nesapratu, viņš tikai runāja, viņš pat nepabeidza vienu lietu, un viņš iemaisīja otru, pēkšņi par ekskursijām, un pēkšņi par Lāčplēša dienām, un beigā Ventspili, nu. Nē, vecīt, man nav nekas pret tevi, jā, bet Bet nu vismaz iemācies pagriezt kameru jā. Un pieiet tuvāk klāt kamerai un pieturēties pie vienas tēmas un kārtīgi paskaidrot, jo jā. Reāli, kas tas bija, vecīt? Nu ko, bet cerams, ka jums patika šis videoklips, ja tā, tad spiediet šo pogu, spiediet laiku. Ka tas jūs motivēja, cerams, ka jūs iedvesmojāties no tā, ka jūs varat labāk varbūt. Spiediet laiku. Nu, ja jums nepatīk, spiediet dislike, bet nu es nesaprotu, kā var nepatikt kaut kas tāds. Protams, turpiniet mums iesūtīt šos videoklipus, kurus mums apskatīt un reaģēt uz Mēs neheitojam, mēs apskatām un novērtējam. Jā,
Nu ko, bet mēs tiekamies nākamajā video klipā.